Re! Viss ēters ir te! Restaurācijas uzdevums saglabāt, kā tas bija. Tātad visas vecās cēmas, kurām arī ir ap 200 gadu, tātad visas šeit ir atstātas un saglabātas. Stāsts ir lūk par šo ēku, Vecpilsētas ielā 14. Jelgavā. Tāda tā izskatījās vēl pirms dažiem gadiem, un tāda šobrīd. 18. Gadsimtā celtā dzīvojamā māja ir piedzīvojusi iemītniekus ar dažādiem tikumiem un brīnumainā kārtā izdzīvojusi otrajā pasaules karā, kad Jelgava bija pārvērsta par drupām. Jau no 90. Gadu otrās puses šeit neviens nedzīvoja. Tā māja vienkārši stāvēja, kāda viņa ir, bet tā kā viņa bija valsts nozīmes piemineklis, viņu nojaukt viņu nedrīkstēja. Ēkas atjaunošana sākās pirms 4 gadiem, bet paši būvdarbi ilga pusotru gadu. To laikā māja tika pacelta par aptuveni 40 centimetriem, tādā veidā sasniedzot mūsdienu ielas seguma līmeni. Bet galvenais bija saglabāt un restaurēt autentiskās detaļas, koka konstrukcijas, ķieģeļas un tamlīdzīgas. Tāpat arī atklāt senos sienas gleznojumus. Šis ir 18. Gadsimta vidus apmēram šim zīmējumam, un tad jau nāk 19. Gadsimta beigas, 20. Gadsimts, kad ir apmetums uz Skaliņu režģoga, un tad ir citi zīmējumi. Ēka ir Jelgavas pilsētas īpašums, tā atjaunota gan par Eiropas Savienības, gan pašvaldības līdzekļiem. Plānots, ka turpmāk tā būs kā apskates objekts, viens no retajiem, kas stāsta par seno Jelgavas arhitektūru. Mēs gribam viņu parādīt kā māju, kas stāsta par sevi. Kas stāsta par to, ko viņa ir piedzīvojusi un ko viņa ir redzējusi šos ilgos gadus. Māja Vecpilsētas ielā 14. Jelgavā ir viens no objektiem, kas apmeklējams Eiropas kultūras mantojuma dienu ietvarā. Tās notiks šīs nedēļas nogalē un tradicionāli ikvienu aicina apmeklēt atjaunotas vēsturiskas vietas un ēkas. Ļoti daudz jau ir interesi skolniekiem, jau mūsu jaunajai paaudzei, ka šo mantojumu sargās un sapratīs šo vērtību. Un arī mūsu padomu laika cilvēkiem, kur bieži mēs uzskatījām, tie grausti kā koki capīgākā, tiem bija koka mantojums, koka ēkas. Tiešām viņas bija daudz, kur Latvijā nolaistas, un šodien jau viņas atzīmst. Šogad Eiropas kultūras mantojuma dienas sarakstā iekļauti vairāk nekā 40 atjaunoti objekti, no kuriem lielāko daļu varēs apmeklēt tik viens interesants. Eiropas kultūras mantojuma dienas Latvijā noritēs jau 28. Reizi, un šoreiz to moto ir atbildība par nākotni. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.